Tieši sabiedrības noraidošā attieksme tiek minēta par iemeslu, kāpēc pretendents, kas sākotnēji bija pieteicies pirmsskolas un skolas vecuma bērniem popularizēt rudzumaizi, pēdējā brīdī tomēr atteicies to darīt. Atbalsta pretendents pieņēma lēmumu, ņemot vērā publiskajā telpā notiekošo, pieņēma lēmumu atteikties, atsauc savu atbalsta pieteikumu. Sākotnējā ideja paredzēja ar rudzu maizi īpaši iepazīstināt pirmsskolas vecuma bērnus, kā arī 1. līdz 9. klašu skolēnus, ar valdības lēmumu šim nolūkam atvēlot 300 000 eiro. Nekādi ieguldījumi līdz šim nesot veikti, tāpēc arī zaudējumu nesot. Vai idejai par rudzu maizes popularizēšanu līdz ar pretendenta atteikšanos tiek pielikts punkts, ministrijā pagaidām nevar atbildēt. Šajā gadā tas nozīmē, ka šāda programma netiks īstenota. Par turmākiem gadiem ministrija šobrīd arī to vērtē, jo šobrīd notiek arī sarunas par budžeta prioritātēm, un tad tas arī būs atkarīgs no šī aspekta. Pieteikties rudzu rupmaizes popularizēšanai varēja biedrības vai nodibinājumi. Lai gan šajā projektā nebija pieteikusies Latvijas maiznieku biedrība, tās valdes priekšsēdētājs uzskata, ka ideju par bērnu iepazīstināšanu ar maizi tomēr nevajadzētu noraidīt. Dažādi šīs programmas skolās ir bijušas, jā. Un tāpēc, kā maiznieku biedrības viedoklis ir, kad šāda programma noteikti būtu laba, bet, jāsaka, sabiedrības viedoklis ir cits, un, acīm redzot, nav īstais laiks realizēt šādas veida programmu. Pozitīvais ir tas, ka ļoti daudz tika runāts par maizi, gan labs, varbūt, un netik labs. Biedrībā uzsver, ka tradicionālā rudzumaize iekļauta Latvijas kultūras kanonā, taču mūsdienās tikai reti, kuram bērnam ir iespēja par šīm tautas tradīcijām uzzināt ģimenē. Zanda Ozola, Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.